kaut kādā dīvainā veidā pēc mūsu iepriekšējās publiskās sarunas skatītāji uzdev dažus jautājumus. Piemēram, es ātri nolasīšu visus vienkārši. Labi, labi. Kas ir draudzība, kas ir mīlestība, kāda ir nodoma, loma cilvēku dzīvē, kā rodas doma, un tad viens no agrīnajiem jautājumiem bija par seksualitāti, bet tur nekāds jautājums nebija, tur vienkārši bija aicinājums. Apgalvojums. Nu, tā kā aicinājums mums ir tev parunāt par seksualitāti. Mm-hmm. Droši vien cilvēks, kas to uzdeva, zina, ka Rīgas laika virsuzdevums ir erotizēt visu, un tāpēc mums kā speciālistiem arī jautā to. Tiram tev kā saturā galvenajam ir jāizvēlās uz kuru no šiem jautājumiem, vai uz kuriem kādā secībā mēs gribam atbildēt un varam. Nē, nu man liekas jēdzīgi runāt kopš mēs divreiz lasījām Dzīres Platona un kopš man bija iespēja mēģināt tās kaut kādā veidā iedabūt teātrī, man liekas, ka ir interesanti runāt par erotu. Ar erotu saprotot, nu, tas nosac gan to seksualitāti, gan to mīlestību. Labi. Par draudzību arī kaut kādā ziņā. Un kaut kādā ziņā arī draudzību. Un es iedomājos, ka par tādu tēmu, par kuru lielākoties cilvēkiem šķiet, jebkuram cilvēkam, tā laikam būs korektāk, šķiet, ka viņi kaut ko zina, šeit ir lielisks iespēja parādīt, ka ar zināšanu tam, ko sauc par mīlestību, nav nekāda sakara. Un tagad es tā kā tu pagājušais man pajautāšu, vai tu tam piekrīti? Ka mīlestībai ar zināšanu nav nekāda sakara? Jā, tieši tā. Nu, mīlestībai nav sakara ar noteiktā veidā saprast zināšanu. Es pieļauju, ka varu saprast zināšanu arī tādā veidā, kurā mīlestība sakrīt ar zināšanu. Vai viņas, no kur mīlestība ir izrādās zināšanas forma kaut kā. Vai tu nevari mazlietiņa izvērstāk, jeb ar kādu piemēriņu? Nu, varu. Es domāju, ka latviešu tulkojumā šķiet tas saucās un Ādams atzina Ievu, kur pati piša ir vienīgais veids, kā tu izzini. Nu, nevis vienīgais veids, bet... Bet ko tu izzini? Es gribēju teikt, ka mēs runājam par mīlestību pareizi, nevis runājam, ko mīlestība dara. Un es runāju par to, ka mīlestību nav iespējams izzināt. Bet tu... Tā tu neteici. Tu teici, ka mīlestība nav nekā saistīta ar zināšanu. Un tu parādīji, ka šajā specifiskajā nozīmē atzīšanas jā. Tā ir saistīta. Nu, ne tikai saistīta, viņi ir veids, kā tu zini. Mīlestība ir zināšanas orgāns, ja gribi. Tāpēc es pasvītroju, ka tas ir atkarīgs no tā, kā tu saproti zināšanu. Bet es tev pārpratu, ja tu gribēji teikt, ka mīlestība nevar izzināt. Jo es tev sapratu, ka mīlestība nav saistīta ar zināšanu. Nē, es atkal, vai nu es sevi pielabošu, vai es gribētu būt precīzāks. Uh-huh. Man bija prātā tas, ka cilvēki, kuriem liekas, ka viņi par mīlestību zina visi, tā kā viņi viņu ir piedzīvojuši, viņiem taču tas ir bijis un visiem taču tas ir, viņi par šo specifisko domas objektu nezina neko. Tas bija pavisam vienkārši viss, ko es gribēju pateikt. Domas objektu mēs vēl neesam te radījuši. Pagaidām tikai vārds. Mīlestība pagaidām mūsu sarunā. Viņš parādās tikai kā vārds, kura saturs nav skaidrs ne tev, ne man. Līdz ar to tagad tu izsakies kritiski par tiem, kuri varētu domāt, ka viņi zina, kas ir mīlestība, vai ka viņi pazīst viņu. Manuprāt, tas ir pārsteidzīgi, jo pagaidām mēs to esam ievērsuši tikai kā vārdu. Mans komentārs varētu būt tikai tāds.
jebkurš priekšmets, tai skaitā arī domas priekšmets vai domas objekts, tai skaitā arī tie, kurus ir iesūtījuši cilvēki ar šiem jautājumiem, jebkurš no šiem priekšmetiem prasās, lai tajā, lai to sagatavotu domāšanai. Protams, par to. Jā, es to pašu saku. Un, rezultātā, piemēram, ja kāds prasa, kas ir mīlestība, man šīs jautājums nav skaidrs tajā nozīmē, ka vai tiešām kāds šo jautājums tiecas noskaidrot kaut ko līdzīgu definīcijai vai kaut kādai noteiksmē, kas ir mīlestība, tā kā, nu, un tad mēs izsakam vārdiņas širklim līdzīgu izteikumu un varam iet tālāk. Pirmais jautājums, kas man rodās, ir par to, vai vispār šādā veidā, kas ir, var pajautāt par mīlestību, vai viņu var padarīt par tādu, nu, noteiktu, stingru priekšmetu, par kuru var, uz kuru var attiecināt šādu jautājumu. Nu, to var izdarīt arī iedzienu, bet mums tā iedziena vēl nav. Viņš nav gatavs. Mēs varētu atgriezties pie pagājušās sarunas no tā viedokļa, ka mēs runājam par bailēm. Jā. Iespējams, par bailēm no nāvis. Arī šis jēdziens ir pietiekoši miglains. Bet par to vienalga var pateikt, ka to kāds vai mēs paši vai kāds ir sajūtis. Tādēļ mēs zinām, par ko mēs runājam, ka mēs runājam par nāvis bailēm. Vai nezinām. Un šai pašā sakarībā arī jebkurš, kas runā par mīlestību, šķiet, ka viņš zina, par ko runā, neatkarīgi no tā, vai šis jēdziens. Bet tu pasvīdo, ir ka sagatavots... šķiet, ka viņš zina, vai viņi... Šķiet. Šķiet, ka viņš zina. Nu, precīzāk tā, mēs vispār zinām, par ko mēs runājam. Runājot par mīlestību. Jā, mēs ar to saprotot... Mēs, latviešu cilvēki? Mēs, teiksim, afroamerikāņi vai, es nezinu, vai, nu, piemēram, evenki vai vietalgakās. Tajā nozīmē, ka, ja mēs tērēsim laiku tagad, lai pašu jēdzienu kaut kā nostabilizētu, tad mēs iebrauksim auzās. Labi, bet, nu, manuprāt, vāji pagaidām mūsu pozīcijas ir tajā, ka pagaidām tas ir tikai nosaukums. Taisnība, bet es gribēju vēlreiz atgriežoties, teikt, ka gruži tāpat kā ļoti daudz un dažādas bailes, tāpat ir ļoti daudz un dažādas mīlestības. Labi, es esmu gatavs tev piekrist. Bet lai padarītu to... nedaudz dzīvāk šo sarunu, es tev gribēju pajautāt, vai tu kādreiz esi sajūtis kaut ko tādu, ko tu būtu ar mieru nosaukt par mīlestību? Sajūtis? Jā. Sajūtis. Es esmu mīlējis, bet tagad sajūtis kaut ko tādu, ko varētu nosaukt par mīlestību? Nē, tāds stāvoklis man nav pazīstams. Nu, man patīk šis, man piemēram, es mīlu pļaut zāli, piemēram. Un tas nozīmē, ka es esmu mīlējis. Pareizi? Nē, nepareizi. Bet kā tad būs pareizi? Nē, nu es ne... Tu kaut kā ļoti veikli to... Nu... Nē, es negribu ieslīgt tajā nu, tad šādā pašanalīzes formā, kurā vai es esmu kādreiz sajūtis kaut ko tādu, ko es varētu nosaukt par mīlestību. Tā ir tik sarežģīta konstrukcija. Es esmu mīlējis. Esmu mīlējis sievieti. Nu, labi. Tas man šķiet, nu... Vai ar to, piemēram, ar šo, kā lai to nosauc, kā lai to tagad nosauc, tas bija pagātnē, kā lai to nosauc ar šo pagātnes faktu, nepietiek, lai par to runātu vai vispārinātu? Vispārināt no šādas pieredzes ir ļoti grūti. Vispārinājumi parādās, man vismaz vispārinājumi iespējas parādās tad, kad es salīdzinu, ko es esmu lasījis, ko man ir stāstījuši citi cilvēki, ko es esmu dzirdējis par to, kas notiek stāvoklī, kurā tu mīli. Un tad es varu salīdzināt, bet vēl nevispārināt, bet es spēju salīdzināt, nu, vai tas iedarās tajā kartogrāfijā, kurā par to vispār runā. Un
es savulaik, pirms, es neatceros, cik, bet nu, pirms kādu laiku, daudziem gadiem, es padomāju par to, ka mīlestības izpratnes man ir zināms vismaz četras. Nu, četras dažādas. Nu, tad varbūt tās, ka tu varētu dalīties ar interesantiem tajās, kuras tu zini. Jā, bet nu, es jau ar tevi sarunājos. Tev jau, viņas, tev jau neinteresē. Nē, man nenormāli interesē. Nu, tikai nevajag, jā. Tev taču neliekas, ka ir četras dažādas mīlestības izpratnes. Es patiesībā izpratnes mīlestības neesmu klasificējis, tāpēc es labprāt... Nu, un tev taču, nu, tas nevar būt nekāda mīlestības izpratne, jo tu teici, ka mīlestība ar zināšanām vispār nevar būt saistīta. Mīlestība nevar zināt. Nē, tas gluži tā nebija. Labi. Tas bija pieņēmums, ka cilvēks, kurš, kuram liekas, ka mīlestība ir pats tuvākais, kas var būt, nu, un es pēc tam teicu, katrs taču to ir piedzīvojis. Šis cilvēks var pieņemt, ka šis, ka viņam tas ir bijis, jau nozīmē, ka viņš to zina. Tas ir precizēts izteikums tam, ko es teicu. Bet, nu, es domāju, ka tu taču nepiekrīti tam, Nē, ka tas es tam, es tam nepiekrītu, ar to es arī gribēju sākt. Nu, es arī tam nepiekrītu. Jā. Un līdz ar to mēs to, ko, kas kādam varētu šķist, mēs varam mierīgi atstāt ārpus iekavām. Bet pirms es tev izstāstu savu stāstu par četrām izpratnēm, es gribētu tev pajautāt, pirms es atbildu uz tavu jautājumu. Vai, un es pieņemu, ka tu esi kādreiz mīlējis. Tu esi kādreiz mīlējis. Es pieņemu, ka jā. Nu jā. Vai no tā, ka tu esi mīlējis kaut kas izriet, tavā Tad. Izpratnē par jebko? Tavā izpratnē par jebko? Par sevi, par to, kā uzbūvēt pasauli, par to, kā... Es domāju, ka izriet, jā. Un kas? Izriet tas, ka šī pieredze pastiprina noteikta veida pieņēmumus par to, kā pasauli ir iekārtota manus. Un kādas pieņēmumus ir drīkst? Nu, piemēram, tādas pieņēmumus, ka šīs jūtas, tāpat kā daudzas citas, lielā mērā ir saistītas ar nevis ar to, kurš izsauc jūtas, bet ar manu spēju tās piedzīvot. Tādā ziņā, ka, nu, piemēram, es kādreiz lasīju, bet tas nav īsti oriģināls izteikums, bet es jau pagājušajā teicu, ka oriģināli izsakās tikai mudaki. Tas ir izteikums, ka mīlot, piemēram, sievieti, nu vai vīrieti man vienalga. Nevis man vienalga, bet vispār vienalga. Mīlot, piemēram, sievieti, tas neizriet galīgi no šīs sievietes, kā no šī mīlestības objekta. Bet tas ir lielā mērā saistīts ar kaut kādām... Ar tavu gatavību un spēju? Nē, nē, ar kaut kādām pagātnē ieliktām mīklām, ja tā drīkstētu teikt, sasietām mīklām. Jā. Un šī sieviete patrāpās kā tāds, kas atbrīvo šo potenciālu enerģijas, domāšanas, sajušanas, potenciālu, kas tevi jau ir bijis. Tādā nozīmē, kā viņi izskatās, galīgi nav svarīgi, lielākoties vai... Lielākoties viņi izstās vienādi, vienmēr, viena un tā pati sieviete, jo ir kaut kas, kā dēļ tas atdzīvina tavas jūtas. Bet tavas jūtas jau ir tevi, nevis tās rodās tādai, ka kāds tās pienes no malas. Nu, šāds nepopulārs viedoklis, kas ir balstīts lielā mērā Prustā atgremošanā, to man šķiet, es esmu piedzīvojis. Pateicoties tam pārdzīvojumam. Pateicoties Prustam? Prustam, bet ne Prustam, jo pateicoties tas būtu pārāk, tad būtu smalki palasiet Prustu. Un jums būs noteikta veida, un noteikta veida mīlestība, jums, jūs piedzīvosiet. Bet tā tas nav. Pateicoties Prustam, tu vari noteiktā veidā pastīties to, kas tev jau ir. Nevis to, ko tu esi izlasījis. Es iesākot atbildēt uz tavu jautājumu par
tām dažādajām mīlestības izpratnēm, man šķiet, ka tava, nu, vai tavs skaidrojums, vai tava secinājumi ir iespējami tikai romantizētu priekšstatu par mīlestību ietvaros. Nu, vai vismaz pēc tam, kad tas, ka viņa jau ir romantizēta. Viņa jau ir kļuvusi par romantiskās literatūras priekšmetu. Nu, par uzs, piemēram, nav nekāda romantiskā literatūra. Viņš ir toties pēc viņa. Tas ir pēc, bet tas ir pieņēmums, ka jebkuru veidu literatūru vai kultūru vai kaut kas tam līdzīgs kļūst par kaut kādu mūsu neatņemamu mūsu pagātnes daļu, no kuras mēs varam vai nevaram. Ja nevaram atbrīvoties, jā. Ja mēs viņu esam ēduši, tad viņa par tādu kļūst? Nu, tad atkal būtu. Nu, tad tu man salīdzini ar vidusskolnieci, kas salasījusies, ir romantiskas dzejoļas, un tāpēc ir spējīgi iemīlēties vai nav spējīgi. Manuprāt, tas būtu nu, pārāk drosmīgi teikt. Ne, pirmkārt, es tev ar vidusskolnieci neslīdzinu, bet ja tev ir kaut kādas līdzības, man nav nekāda iebilduma. Nu labi, es tev pārtraucu. Tu gribēji teikt, bet manuprāt, mēs par to jau esam runājuši. Tu gribēji teikt, ka vispār šis mīlestības jēdziens, par ko es runāju, ir saistīts lielā mērā ar to mīlestību, kas ir iedibināta kādā 18. Gadsimtā. Jā, manuprāt, tas ir ļoti jauns izdomājums. Un viņam ir nu, ļoti ierobežots pielietojums. Un viņam ir milzīgas prasības. Viņš atrodas konfliktā, piemēram, ar ilgstošu skopdzīves formātu, piemēram. Tāpēc tur 19. Gadsimta literatūrā var ik pa brīdim parādās tas, ka mīlestība un laulība vai mīlestība un kopdzīve nav savienojums. Nu, viņas ar vienu otrai traucē. Tā ir nu, tāda kaislīga. Tiekšanās uz vienu konkrētu mīlestu, nu, šo te īpašo būtni, kura, nu, tā nav vienīgā iespējamā pieeja mīlestībai. Bet tu šķiet, nu, lai tu neizskatītos pēc vidusskolnieces, kas salasījusies romantisku literatūru, un tāpēc sākus mīlēt. Tas būtu amizants. Vispār es. Tas būtu. Man pēkšņi ienāca prātā, kā būtu, ja es tagad pamēģinātu izskatīties pēc vidusskolnieces. Bet nu labi, jokus pie malas. Es, bet šķiet, ka jā. Tu nu, pat iztēles līmenī nepieļauj, ka varētu būt arī kaut kāda cita. O, es esmu par daudz dzirdējis arī par citu veidu mīlestībam. Un, piemēram? Nu, piemēram, mīlestību uz zāles pļaušanu. Da, nu. Nē, nu, tie, nu, labi. Es saprotu, ka tev kaut kā jāatbild par to vidusskolnieci, un tad jā. Tu man mēģini, nu, par tomātu smīli. Nē, nē, es... Tomātu smīli, jā. Jā, jā. Bet par pieciem. Es domāju, ka, nu, ja mēs zibenīgi pārleksim vismaz tik tālu, kā sāksim runāt par mīlestību, piemēram, pret Dievu, man interesē šis pret un uz. Bet mums tas pret, kas ir kaut kāda pretējība, ir vienīgā korektā it kā forma, kādā veidā mēs sakam mīlestība pret Dievu. Nevis uz, bet pret Dievu. Bet varbūt mēs varam savilkt kopā un tādējādi arī es mēģināšu ieviest otru izpratni par mīlestību. Savilkt kopā šo tavu nu, tēlu vai priekšstu. Ar to, ko tu lasi dzīrēs Platonu, ar erotu, kā viņš parādās tur. Un it sevišķi nevis tajās sākuma runās, bet tajā, kā Dievtīma paskaidro Sokrātam. Nē, es arī būtu ar mieru par sākuma runām. Labi. Īpaši pa Eromena un Erasta sastarpējām attiecībām par to, ka tad, kad Par mīlētāju un mīlošā. Jā, mīlētāju, mīlošā. Un tad, lūk, tas, kuru tu mīli, kaut kādā tādā schematiskā un ļoti vienkāršotā aprakstā, ir tas, kas tev nepieciešams, lai iedarbinot tavas jūtas,
tu sāktu ceļu pa skaistuma kāpnēm. Bet tagad tas jau ir, nu, tas jau bet no dievtības. Ar ko tas atšķirās no tā, ko es teicu par Prustu, ka mīlestība pret sievieti ir tā, kas tevī iedarbina noteikta veida attieksmi pret savu pagātni. Neko. Nu, un te nekādas tev... romantiskās mīlestības tepat nē, nav. Nē, te nav, te nav. Bet interesanti, ka ja tas ir, ja starp to, ko tu stāsti pēc Prusta un priekšstatu par Erotu Platona dzīrēs, nav atšķirības. Tad kā, tad tavā mīlestībā uz sievieti nākamais solis ir mīlestība uz jaunekli, pēc tam no ķermeņiem tu pārēji uz dvēselēm un tad pie skaistuma pašu, tad vienā sakot, ja nav nekādas atšķirības, tad tava mīlestība uz sievieti ir tikai pirmais solis tavā ceļā uz to, ka Erots pievērsīsies pašam skaistajam un zemdēs skaistajā. Es domāju, ka tas ir kaut kas tāds, uz ko vajadzētu katram tiekties. Protams, lai pēc sievietes nāktu arī mīlestība uz jauniešiem. Man vienalga kaut vai uz ziloņiem. Labi. Bet, un pēc tam? Un pēc tam, protams, soli pa solim, mēs tuvojamies, kā tu teici, zemdešanai skaistumam. Tad, kad tu esi pieredzējis mīlestību, tu to esi pieredzējis kā priekšstāvokli garajā ceļā uz to, ka tu varētu kaut ko dzemdēt skaistajā. Tā varētu teikt, tikai es baidos, ka jebkuram no tiem, kuri nav lasījuši dzīves šāda runāšana. Nē, nu taču lai izlasa. Nu, tur, tas ir taisnība, bet nu, es gribēju saviem vārdiem to pateikt, ka šajā Platona tekstā varētu būt runa par to, ka mīlestība ir tikai pakāpiens vai līdzeklis, lai atbrīvotu, jeb lai sāktu kaut kādu darbu vai ceļu, virzoties kaut kam vairāk nekā ķermenis, pretī kaut kam vairāk nekā ķermenis, nekā vienkārši tur tāda čikošanās vai kaut kas tam līdzīgs. Un tas ir diezgan neparasti, jo tad, kad dievtība runā par augstākajām šīm pakāpēm, skaistuma trepēm, tur skaidrs, ka nekā ķermenis, ka tur vairs nav. Un tādēļ es gribēju teikt, ka vēl un vēlreiz atkārtot, ka viss tas, kas ir nu, lakstošanās, grābstīšanās, pārdzīvojumi, skūmjas un viss pārējais, ir tikai šis sākuma punkts, varbūt precīzāk, tikai šis sākuma punkts, kur pakāpeniski tu vari virzīties uz kaut ko tādu, pie kā tu nevari nokļūt, ja tev nav šī sākuma punkta. Tas man liekas ļoti interesanti. Mm-hmm. Proti, ja tev nav tā jaunekļa vai tās meitenes vai kāda, kas tevi iegriež tajā, tad tu pats no sevis nevari, nu, atgriežoties pie Faidra, tev nesāk augt spārni, nesāk niezēt uz muguras. Nē, nu, tik, tam es būtu gatavs piekrist, kā Platona lasību, kā izpratnē pa Platonu, yeah. Bet man ir liels šaubas, ka tas sadar ar to izpratni, kuru atstāstot vai sekojot Prustam, tu ievadīji mūsu sarunā. Man šķiet, ka tur tā nav līdzeklis kaut kam citam, bet varbūt es kādu zināms Prustu nepazīstu. Un, no, tā kā tu manis. Prustu nepazīsti, tad labāk es tev pajautāšu, kas bija tie četri veidi. Yeah. Kurus tu minēji, ka ir vismaz četri veidi, kā runāt par mīlestību? Nu, četras, man tā rādījās, ka četras pamata izpratnes, bet un viena no tām ir tāda romantiska kaislība. Tā jā. Ir tikai viena no. Bet tagad es atcerējos, ka man pirms gadiem 20 varbūt Agnes Gaile, tagad Irbe, uzdeva jautājumu, tāpat kā daudziem citiem, kādiem 100 cilvēkiem, viņi uzdeva jautājumu, kas ir mīlestība. Un toreiz es atbildēju vispār bez šaubu ēnas un ātri, ka tā ir beznosacījuma labvēlība. Un, nu, tas bija vienīgais mans mēģinājums atbildēt definitīvā nozīmē.
Tagad, atskatoties, es saprotu, ka šāda mīlestība, uz kaislīgu mīlestību pret vienu cilvēku raugās tikai kā uz sākuma posmu. Viens sākuma posms tajā ceļā, kur tu tuvojies pašam skaistajam. Otrs tam, ka tas ir tikai sākuma posms tam, ka tu sāc mīlēt. Proti attiekties beznosacījuma labvēlības ietvaros pret visu. Bet, lai tu to varētu sākt darīt, tev jāsāk kāds vismaz mīlēt. Un virsuzdevums ir tā kā mīlēt visu, nevis mīlēt kaut ko vienu. Kas to uzdevumu ir? Es tagad. Labi. Nu, vai precīzāk, šādas izpratnes ietvaros, kur bhakti uzdevums ir mīlēt visu. Vai Jēzus sekotāji uzdevums ir mīlēt visu. Nu, tā es varētu tev atbildēt. Bet viss ir... Ne, bet viss, nevis kā viss, bet tāds, kur tā tava mīlestība var augt plašumā. Nevis sašaurināties uz vienu konkrētu, un tur tad viņi arī viss tiek izspēlēti, viss viņa dramaturģija. Bet tikai pateicoties tam, ka tu sāc kādu mīlēt, tu vari sākt mīlēt vēl kādu. Un vēl, un visu, visus. Bet nevajag steigties. Iemīlēt nu, pat vairāk kā vienu, un nerunājot nemaz pa vienu, ir nav nekas tāda vienkārša. Es tikai saku, ka tā izpratne, ka virzība ir uz to, ir iebūvēta kā alternatīva izpratne. Bet tas kaut kādā veidā, tā ir tikai piezīmīta. Kaut kādā veidā tas izklausās pēc tāda, kā audzināšanas paņēmienu, kuru var izvēlēties. Nu, draugi, piemēram, skolās mācīt, nu, no tā viedokļa, ka jūs taču saprotat, skolnieki, ka, lai jūs varētu kaut kur virzīties, un ja, lai jūs varētu mīlēt, teiksim, Latviju vai, es nezinu, tur visu pasauli vai Dievu, jums ir vismaz jāiemīl vismaz viens. Un tas jau būs grūti, bet visi izdariet to, un tad nākamais solis būs. Nu, proti, šeit tiek it kā, nu, neņemts vērā tas, ka tā mīlestība ir kaut kāda dāvana, kas nevis tu to izvēlies, bet kura tevi izvēlās. Un tas notiek ārpus tavas grības. Ar grību tu nespēji iemīlēties. Nu, es kaut kādas banālas liekas. Protams, bet mīlēt tu vari ar grību. Es domāju, ka jā. Mīlēt tu vari ar grību. Un tikai ar grību arī vari. Iemīlēties to ar gribu nekādīgi nevari. Tas tev uzkrīt kā mākonis. Nu, lūk, bet tad tieši šis tēls, iemīlēšanās tēls, arī kļūst par to tēlu, ar kura palīdzību tu vari saprast, kur tu tiecies. Mīlot. Nezinu vai... Nu, es atkal tā kā pie Platona. Tu tik viegli ieslīdēji tajā iemīlēšanās, tēlā, kas, protams, manā izpratnē izriet organiski no tava romantiskā priekšstata par mīlestību. Man vajadzēja tev pajautāt, vai tu kādreiz esi bijis iemīlējies. Jā, nu, ļoti īsti brīdi, un man ļoti riebjās tas stāvoklis. Tas ir interesants jautājums, kāpēc tev viņš riebjās? Tā man nepatīk, bet tieši tas, ka tur nekas nav atkarīgs no manis, jādomā tikai viens un tas pats visu laiku. Nu, vienkārši ļoti nepatīkams. Un tev patīk tikai tas, kas ir atkarīgs no tevi? Nē, man nepatīk tikai tas, kas atkarīgs no manis, bet tas ir tik uzmācīgs un tik stipra tā tas spiediens, ka brīvība man tiek samazināta. Nu, vienam sakot, man ļoti nepatīk. Jā, es esmu, man tas ir gadījies, bet tā kā tāda idiota nu, neveiksme. Dažreiz ir gadījies, jā. Var sakot, tad mēs esam nokļuvuši šajā brīdī, ka mēs nejauksim tos terminus. Viena lieta ir iemīlēšanās, un otra lieta ir mīlēšana. Mīlestība. Mums sākotnējais jautājums bija, kas ir mīlestība. Iemīlēšanās glorificēšana ir organi, nu vai nevis glorificēšana, bet tāda nu, piešķiršana viņai svarīgas, eksistenciālas nozīmes. Piešķiršana organiski izriet no tava romantiskā priekšstata mīlestība. Kāpēc mana? Nu, tāpēc, ka tu viņš ir pārstāvis. Nē, es tev vēlreiz teicu, ka tas, ko es izstāstīju attiecībā uz Prūstu, nu nekādā veidā nav saistīts ar šo priekšstatu par romantisko iemīlēšanu. Nu. Vai nu tā būs? Bet nu labi. Un tad ir
es tagad ceturto vairs nevaru atcerēties, bet es varbūt atcerēšos. Bet pagaidi, tev bija vispār es tos divus ar grūtībām. Pirmais bija romantiskais. Jā, tas, kur tad tu pārstāvi. Otrais bija visas pasaules mīlestība, ja es pareizi saprotu. Nu, nē, kad mīlēt, otrā izpratne ir par mīlestību kā par beznosacījumu labvēlību, kuras, nu, tas, uz ko tu viņu spēj vērst, pakāpeniski ir jāmēģina atvērst maksimāli plaši. Labi, un trešais kas bija? Un trešais es vēl neesmu pieminējis. Ah. Trešais ir izpratne par mīlestību kā par noteiktu saskaņu un harmoniju, kas veidojās, ne, kas nav visu tevī vai tajā otrā, bet kas veidojās starp. Un kāpēc to saukt par mīlestību? Tas ir tā kā starp akmeņiem diviem, piemēram, ir, kuri ļoti labi izskatās no malas, tad viņiem ir kaut kas, ko mēs saukt par mīlestību. Mielīgi. Saskaņa un... Jā, viņi mīl viens otru. Jā. Tā, vai, piemēram, debesis mīl zemi, jā, lejot lietu uz leju. Protams, debesis mīl zemi, tā kā mēs nemākam mīlēt neko. Bet tādā gadījumā mīlestība tiek izvērsta par kaut kādu universālu spēku, kosmisku spēku, jā, kuru attiecībā uz tev mīļo vīriešu un sieviešu tēmu var tādējādi pavērst, ka, piemēram, viņi... Kāpēc tu vēl suņus un kaķus nepiesauc, piemēram? Nē, tu, nu, es tur viņus pagaidām neredzu, kur viņiem būtu vieta, bet... Es varu pastāstīt par savu kaķeni, daudz ko interesant. Kur tu arī mīli? Jā, bez šaubām, ļoti. Labi. Un viņa tevi. Jā. Jā, bet tad atgriežos pie mīlestības izpratnes. No šādas izpratnes izriet, piemēram, cita veida attiecību modeļus starp cilvēkiem. Nu, vai attiecību iespējas. Šāda mīlestības izpratne ir veidojusies kultūrās, kura, es tu tevi pabeigtu. Kura? Pēdējā vai? Pēdējā. Bet tu konkrētāk, es tieši gribēju tev aicināt. Es mēģināšu tūlītāt, bet tā, viņa ir klātsoši tajās kultūrās, kurās... tavu nākamo sievu vai tavu nākamo vīru izvēlās vecāki. Un šis tajās kultūrās nav tā, ka mīlestības iezinis ir svešs. Vienkārši mīlestība ir tas, kas tiek izveidots kopīgiem spēkiem. Šie divi, nu, ja viņi ir pareizi atlasīti, tad starp viņiem viņi var viņu radīt. Un tad starp viņiem viņi būs. Kas ir pilnīgi atšķirīga izpratne par mīlestību no pirmās, un arī no otrās izpratnes. Bet tas nozīmē, ka atvaino tā ir piezīme. Jā. Tas nozīmē, ka šeit trešajā gadījumā ir kāds, pieņemsim tie vecāki, vai kaut kādi ciemata, šī ciemata gudrie, jā, kuri zina, kas tev būtu piemērots, ka starp ko varētu starp tevi, un to es īsti tagad baidos saukt, vai nu, tas būs vīrietis vai sieviete, jo tu nokritizēji mani par šādu attieksmi, kas būtu tev piemērots un viņam vai viņai piemērots, lai tātad zināšana ir pilnīgi nepieciešams šādas mīlestības nosacījums. Nu, šādas prakses nosacījums noteikti ir pieņēmums par to, ka kāds zina, bet tas nenozīmē, ka zinātāji nemēdz kļūdīties un līdzīgi. Tur ir visādas neveiksmes, cita veida neveiksmes iespējams. Bet šajā priekšstatā par mīlestību svarīgais ir tas, ka tas nav kaut kas tāds, ar ko tu sāc, un tas nav kaut kas tāds, ko tu izplet, nu vai vismaz potenciāli, kas sākās no tevis un izplešās, vai tu viņu vari paplest, uz cik nu tev pietiek jaudas vai cik tev plašas sirds, bet kaut kas tāds, kas tiek veidots, ko veido divi, kā kaut, nu, kā viņi kop, nu, kā kaut ko kopīgi radītu, kas izpaužās sastarpējā harmonijā. Sastarpējā saskaņā. Par ceturto izpratni es aizmirsu. Bet varbūt es atcerēšu. Nu, varbūt, ka ceturtā arī nebija tik svarīga vairs, bet... Bet šajā gadījumā varētu uzdot jautājumu, kāpēc viss šīs trīs mīlestības izpratnes vispār nu, saistīt kaut kā? Kāpēc viņas visas sauk par mīlestību? Varētu viņš saukt kaut kādus citus vārdus, citos vārdus. Es domāju, ka ir arī mēģinājumi. Nu jā, nu tur grieķu valodā un citās valodās ir mēģinājumi šo, šī, nu, saukt dažādi šīs te lietas. Bet, nu, latviešu valodā mums vēl bez Raiņa ieviestās mīles, mums sevišķi nav daudz liels. Nekādu vainu nav. Nē, mīle ir. Jo atskaņas labas ar vīla, nu kāda ķīla. Ķīla.
Jā. Sīlis. Nu, gandrīz, jā. Nu, visādas tādas atskaņas rodas. Jā, bet saki man, vai tu uzskati, ka šādā veidā domāt par mīlestību? Nu, es tev demonstrēju savu ļoti senu, nu, kaut kādu. Es atstāstīju tev to, ko es domāju pirms kādu laiku. Un tagad tajā klausoties, es redzu, ka par to var uzdot vairākus jautājumus. Tas nav tā kā, es neesmu tur apstājies pie kaut kāda galīgās atbildes. Vai tu domā, ka tas ir galīgi neauglīgi? Nē, es noteikti tā nedomāju. Es domāju, ka šāda veida domāšana ir tā kā tāda, nu, tai piemīt zināms objektīvistisks raksturs. Tādā ziņā, ka tu nevari piedzīvot, tu personiski nevari piedzīvot, piemēram, to trešā veida tradicionālo situāciju, kurā tevi izvēlās vēl ar kādu kopā. Tātad tas ir, nu, tāda ir tāda, nu... Nē, to es nevaru, bet, jā, bet varu attiekties. Nē, es varu attiekties pret mīlestību kā kaut ko tādu, kas nevis mani pārņem un vada, jā. Bet kā kaut ko tādu, kas ir jārada. Kopīgiem spēkiem. Jā, bet kopīgiem spēkiem var radīt tikai ar to, ņemot vērā to, ko tu teici. Kur ir jau kaut kāda zināšana par to, kādā situācijā tu atradīsies ar to kopīgo spēku pielicēju. No tā viedokļa, piemēram, pašam iedomāties, ka es, piemēram, pēc zināmiem parametriem tagad izvēlēšos, nu, piemēram, ar platiem gurniem vai tāda sieviete, kas dzemdēs spēcīgus bērnus nacionālajai armijai vai kaut ko tam līdzīgu, ka tas arī būs tas, kādā veidā mana zināšana nodrošinās šī veida mīlestību, par kuru tu runāji trešajā variantā. Kamēr es runāju daudz, daudz šaurāk, ko darīt ar to, ko es pats esmu piedzīvojis, nevis, ko es varētu, teiksim, ilgkādā veidā. Ne, bet ko var vispār darīt ar piedzīvoto? Ar piedzīvoto kā ar savas dvēseles, jā, saprast. Satur var, nu, piemēram, saprast, viņu var apdomāt, viņu jā. Var apjēgt, jā. Viņu var piešķirt jā. Kaut kādu nozīmi, kaut kādas tādas darbības ar viņu var darīt. Man ir šķitis, ka tas, cik ļoti man nepatīk iemīlēšanās stāvoklis, ka tās liecina, nu, ne tikai par to, ka es esmu tur, es nezinu, slims mentāli, vai... Tajā brīdī, kad tu esi iemīlēji? Nē, tad, kad, nu, vienkārši tāpēc, ka man nepatīk tas stāvoklis. Visiem normāliem cilvēkiem patīk, ka man nepatīk. Bet, ka šajā nepatīkā ir klātesoša iespēja, cita veida attieksmes un izpratnes iespēja par mīlestību. Kur neparedz iemīlēšanos kā nepieciešamu sastāvdaļu. Tātad tu, tā teikt, padodies iemīlēšanas priekšā un veikli pārlec uz kādu eksotisku sabiedrību situāciju, kādu Mongoliju, piemēram, vai kaut tā, ko tam līdz? Nē, es nepārlec nekur. Es nezinu, vai tu atceries Stendāla darbu par mīlestību? Es atceros. Un tur iemīlēšanos ir fāze, vai ne? Kur viņš apraksta, ka ar visādām pazīmēm tur un Meraba mīlētā kristalizācija tur ir spilgti aprakstīta, kā tie sāles kristāliņi apauga ap diedziņu, kas ūdenī ielikts, un kā iemīlēšanās maina tavu skatienu uz to otru cilvēku. Bet tā jau, viņš jau nejauc to iekrišanu mīlestībā vai iemīlēšanos ar mīlestību. Tas ir viena fāze. Viens stāvoklis. Ar to viņi nebeidzās, netiek izsmelta, nekā tā. Proti, tu gribi teikt, ka tavas pārdomas par bezieru un labvēlību... Beznosacījumu. Nevis bezieru un divas pasargi. Beznosacījumu. Beznosacījumu. Bezieru un labvēlību. To ir man lūdzu nepiedāt. Labi. Beznosacījumu, labvēlību. Vai pret tādu... zinātāja situācija, kurā tu tiek nostādīts un kurā tev jāpratizē ar to, ar ko tu esi nostādīts mīlestību, ka tas ir turpinājums vienkārši tās mīlestības, kas tev bija pazīstama kaut kādā brīdī, nu, kā zinām, psihisks stāvoklis.
Nē, es domāju, ka es vienkārši tajā ieeju no citas kaut kādas vietas vai no cita punkta. Ne tikai skatos uz to no cita punkta, bet pat ieeju viņā no citriem. No kurienes? Nē, nu, tā, nu tas ir tieši tas. Pajautā kaut ko vieglāk. Jā, nu tas ir, kaut kādā ziņā tas atgādina jautājumu par tiem diviem idiotiem pagājušreiz. Par to viens, kurš par to attieksmi pret nāvi. Kur bija viens, kas baidās, otrs, kas nebaidās. Uh-huh. Un es teicu, nu tā kā tā, tas bija it kā par mani, ja, ka baidīties tas ir normāli. Tāpat arī man liekas, ka nu, mīlēt no šī viedokļa ir normāls stāvoklis, ar kuru var sākt šo ceļu uz, ko es visu laiku cenšos arī norādīt, uz nu, sevis man negribētos teikt, bet uz, uz kaut kā citu saprašanu. Iespējams, bet vai tu piekristi man vismaz tik tā, ka izpratnes par mīlestību ir dažādas kaut vai tāpēc, ka mīlestību var saprast ne tikai kā to, kas ar tevi notiek, bet kā to, ko tu dari. Vai arī tad tev tas, nu, vai šāds nošķīra? Nē, saprast to noteikti tā var, bet tādā gadījumā mēs paplašinām stingri, paplašinām šo mīlestības iezīmi vai viņu sadalām dažādos jēdzienos. Un es domāju, ka, nu, ja piemēram mūķenēm tiek, ja tās tiek aicināts mīlēt Kristu, noteikti lūkšanu vai noteiktas prakses, asketiskas prakses veidā, tad interesanti, ka savā laikā tomēr kā piemērs tai mīlestībai, ko viņas var iegūt, tika izmantots arī, nu, pavisam pasaulīgs vīriešu tēls. Uh-huh. No tā viedokļa šis piedzīvojums, varbūt tiešām, kā tu saki, tā iemesla dēļ, ka nu, mēs neaugam tukšā vietā un šī romantiskā visa tas flērs, ir kaut kādā veidā ar mums tik tālu sasiets, ka mēs esam gatavi. Nu, mēs jau nekā dzīvnieki iemīlamies, kaut gan mēs taču nezinām. Varbūt tas arī kaķi un suņi, un ka viņiem arī ir ārkārtīgi romantiskas jūtas. Ne tikai tur ostīt asti viens otram, bet vēl kaut kas daudz, daudz dziļāks. Ka šis stāvoklis, ko mēs piedzīvojam, kas it kā ir pilnīgi stihisks, psihisks un visādā ziņā, kā tu teikt, nicināms, ka tas nu, jau nav nu, bioloģisks stāvoklis, bet ir kaut kā rezultāts. Mums nepiedzīvots pagātnes rezultāts. Un doma tādajā gadījumā, tā mīlestība, kuru tu tā nicini, ir radusies 17. Gadsimtā, tad iemīlēšanās nevis mīlestība. Nu, jā. Tad iespējams, ka piedzīvojot šīs jūtas, mēs varam saprast, ka šo jūtu nepamatotība, jo ne ar kādiem ārējiem efektiem, meitenis vai puiša, mēs nespējam noteikt, ka lūk, tas ir objekts, kurā būtu vērts iemīlēties. Un arī pats sevi tu līdz tam neesi neko citu saskatījis, kā tādu neerotizētu būtni. Kaut gan mēs nezinām vispār, kas notiek pavisam maziņam bērnam, bet nu nav svarīgi. Un, jo to mēs nezinām un nekad neuzzināsim. Bet šīs jūtas ļauj it kā arī uz to 17. Gadsimtu paskatīties kaut kā savādāk. Proti, šādās jūtās ir vēsture, tajās ir pagātnes dziļums. Nu, tikai tajā nozīmē, ka tu, kā tu veidojies ne tikai savas individuālās biogrāfijas ietvaros, bet arī visi tā, kas tevi kaut kā skar. Visi tie teksti, tēli, stāsti, nu, viņi ir daļa no tevis. Ļoti labs darbības vārds. Skar? Jā. Jo tādēļ, ka lielākoties man
Nekas neskar. Nekas neskar. Tieši bet, tam. Bet redz, var gadīties, ka kaut kas, ko tu, kas tevi skar, ka kaut ko, kas tevi skar, tu nepamani. Tas tevi skar un tu nepamani to, jo, ne, jo šādus nu, literārus tēlus viņi var ielavīties arī nemanot man šķiet. Bet es, man ļoti gribas pagriezt uz citu pusi to mūsu sarunu. Griezu uz kuri sirds vēlās. Jo, protams, ka vīriešu un sieviešu lietas ir, ir skaistas un tā, bet Jāņa pirmajā vēstulē ir vārdi, kuriem ir nu, kaut kāda vēsture. Bet, bet es gribētu tev pajautāt, kā tu šos vārdus saproti. Un tur ir teikts, ka Dievs ir mīlestība. Tāds vienkārši izteikums. Nu, viņš ir kaut kādā kontekstā. Bet, nu, kā tu uztver un saproti šādas vārdas? Es pat domāju, ka... Tas varētu arī īsti nebūt jautājums man, jo es par to attiecos salīdzinoši attālināti vai abstrakti. Nu, tas varbūt tev ļauj kaut ko tajā ieraudzīt. Un viss, ko es tur varu ieraudzīt, ir tas, ka vai nu tu piedzīvo to, un es uzsvaru piedzīvo vai pārdzīvo to, ka Dievs ir mīlestība, vai arī tu zini, balstoties, kā tu teici, nu, tur ir vēl zināms konteksts, kāpēc tas tā ir teikts, ka Dievam būtu jābūt mīlestībai, jābūt piedodošam, piemēram, mīl, un piedod tādai, ka mīl, un tam līdzīgi. Kas vispār vairāk vai mazāk ir no tāds mācītāju svētdienas topiks, bet šī šī Dieva mīlestības pārdzīvošanas iespēja gan ir kaut kas, par ko es varu domāt kā par kaut ko ļoti, ļoti reālu. Bet interesanti runa nav par Dieva mīlestību, bet par to, ka Dievs ir mīlestība. Jā, bet man būtu vieglāk, ja tu pats paturpināt šo tēmu, jo man Dievs pasargi negribētos sākt runāt par to, kas ir, kas ir Dievs, kas ir mīlestība. Nē, negribētos. A, nu jā. Un līdz... Mēs jau kādu laiciņu runājam par to, kas ir mīlestība. Jā, tas tiesa, tas tiesa. Bet šajā gadījumā mēs būsim spiesti, nu kaut kādā veidā savienot šos divus, man pat negribās teikt jēdziens Dievu gadījumā. Mhm. Kaut gan... Tu jūti, nu, ja? Kā mīlestību mēs ar prieku padarījām pa jēdzienu. Bet Dievu kaut kā nepārāk. Vismaz man negribas. Un no tā viedokļa man liekas, ka jebkas, ko es varētu pateikt par to, ka ir tik plaša mīlestība, kas ir salīdzināma ar Dievu, tad kāda tad tā būtu? Man liekas diezgan tāda, nu, nepārāk interesanta runāšana. Man, tajā kontekstā man šeit interesanti lūkas, ka drīz pēc tam, vai nu, apmēram tajā pašā elpā, kurā ir pateikts, ka Dievs ir mīlestība, ir, tajā ir klātesošs aicinājums mīlēt Dievu, bet viņš ir tā kaut kā viltīgi, Jānis viņu, nu, vai vēstules autors ir tā viņu noformulējis, vai problematizējis. Sakot, kā tu vari mīlēt Dievu, ja tu nemīli, nu, tur savu tuvāko vai savu brāli vai ko. Proti, un Dieva mīlestība izrādās nav kaut kas atšķirīgs vai atšķirts, bet kaut kas tāds, kas ir iebūvēts tajā, kā tev būt kā cilvēkam. Nu, vai kā tu vari būt kā cilvēks, kur viņa nevar, tu nevari mīlēt Dievu, nemīlot cilvēkus. Nu, rupi runājot. Un man tas sasaucās, es atvainojos par tādām teoloģiskām reminiscencēm, ar vienu no noslēpumainākajiem, vismaz manā izpratnē, jaunās derības pasāžām, tādām, kur Kristus
saka, ko jūs esat darījuši vismazākajam no jums, to jūs esat man darījuši. Nu, proti, es biju cietumā, jūs mani neapmeklējāt, es biju slims, jūs mani un tā tālāk. Un tā, manuprāt, ir ļoti prasīgs, tas ir ļoti prasīgs tēls, ka ir jāpadomā par otru cilvēku kā par pašu Dievu. Nu, tas tur, tajā vismaz Kristus teiktajā, ir šķiet izrietam. Un kā padomāt par otru cilvēku kā par Dievu, kad tava attieksme pret otru, viņa arī iezīmē tavu attieksmi pret Dievu. Tas, kā tu attiecies pret otru cilvēku, tā arī ir tava attieksme pret Dievu. Tā man šeit ir, nu, es atvainojos, ka es tev uzmācos ar šādiem jaunās darības tēliem, bet man šķiet, ka viņi ir pa tēmu. Tai nozīmē, ka erotam ir dažādas izpausmes. Bet saki, tev nekad tas nav izsaucis pārdomu šis te Kristus. Man vispār, nu, man kaut kādā veidā, nu, visas tādas formulas man nepārāk izraisa vēlēšanos tās risināt. Nu, piemēram, trīs vārdi, kurus tu nosauci, vai arī, piemēram, sākumā bija vārds. Nu, un man liekas, ka interpretācijas, kas tiek piešķirtas un tālāk tiek nu, izklāstītas, lielākoties ir ļoti banālas un salīdzinājumi ar to, kāda enerģija it kā ir šais pašos vārdos. Tīrāni, tagad tev man jāatvaino. Es nocitēšu tev vienu tekstu. Kā jūs teiksiet, Arni? Citi cilvēki jau guļ. Man liekas, jānocitē, jo, ja mēs runājam par to, kas ir mīlestība, un necitējam šito tekstu, tad, man liekas, tas būs vāji. Pasties. Es atļaušos. Vispār tev pat neprasu. Nē, es pat neprasīšu tev atļauju. Es domāju, ka runājot par to, kas ir mīlestība, nereikināties ar šo tekstu, ir muļķīgi. Un tas ir no apustuļa Paula 1. Vēstules Korintiešiem 13. Nodaļa. Labāk, protams, būtu, ja tu to izlasītu. Nē, izlasītu. Tev ir brilles? Kamēr ja es... Ir... Nē, man nav. Nu, Tīrani, tev ir, nemalo. No nav, es tev zvēru. Nu, labi, tad klausies uzmanīgi. Ja es runātu cilvēku un eņģeļu mēlēs, bet man nebūtu mīlestības, es būtu kā dunošs varš un šķindoša kimbala. Un ja man būtu pravietošanas dāvanas, un es zinātu visus noslēpumus un atziņas dziļumus, un ja man būtu tāda ticība, ka es varētu kalnus pārcelt, bet man nebūtu mīlestības, es nebūtu nekas. Ja es visu savu mantu izdalītu un savu miesu atdotu, lai varētu lepoties, bet man nebūtu mīlestības, es neiegūtu neko. Mīlestība ir pacietīga, mīlestība ir labvēlīga, tā nav greizsirdīga. Mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā nav nepiedienīga, nemeklē savu pašu labumu, neskaišas, nepiemin ļaunu. Tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā panas visu un uzticas visam. Tā cer uz visu un iztur visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Pravieša dāvanas izsīks, mēles norims un atziņas zudīs, jo nepilnīgi ir mūsu izpratne un nepilnīgi ir mūsu pravietošana. Bet kad atnāks pilnība, tad beigsies, kas ir tikai daļējis. Kad biju mazs bērns, es runāju kā bērns, domāju kā bērns un spriedu kā bērns. Kad kļuvu vīrs, es atmetu bērnu dabu. Mēs tagad redzam neskaidri, kā raudzīdamies atspulgā, bet tad vaigā. Tagad es atzīstu daļai, bet tad atzīšu pilnīgi, kā es pats esmu atzīts. Tā nu paliek ticība, cerība, mīlestība šīs trīs. Bet lielākā no tām ir mīlestība. Nu, Tīrani, neskaidri, kā spogulī, man labāk patīk. Kā, ja, tas bija vecais to gan. Jā, vecais. Nu jā, šai gadījumā man liktos, ka tas ir pats Platona sākums. No tā viedokļa, ka mīlestība taču ir, nu... Pats labākais, kas var būt erots, ir tieši tas, ja, kam visas labākās īpašības. Un tad tu saki, bet tu mīli to, kas tev jau ir, vai tā, kā tev nav.
Un pēc maza brīža ir jāatzīst, tā teikt, Sokrāta, nu šajā gadījumā ne Sokrāta, tiem divatības sarunbiedriem, ka nē, es mīlu to, kā man nav, pēc tā aiztiecos. Tad tu gribi teikt, ka Erots, ka tam kaut kas trūkst, nē, pasargi Dievs, to gan es negribu teikt. Un šajā te, izteikumā ir burtiski tā, pat neklausoties sevišķi. Nē, no, protams, mīlestība ir viss labākais, kas vien var būt. Tam piemīt visa veida pilnības. Un jebkas, kas tur trūk, bet ko ar to darīt? To mīlēt, to mīlestību? Nu, tajā, kā mēs runājam par to erotu. Tad jau tu mīli ko? To, kas tev jau ir, vai to, kas tev nav? Un tikko tā nav, un no tā viedokļa man daudz labāk patīk stāsts par šo. Es ļoti atvainojos šīs grāmatas priekšā. Kāpēc? Tur, nu, neatvainojies. Tev vienkārši cits stāsts. Man ir cits stāsts. Un jo tas, man šis tas ir no Veņičkas. Tas ir brīnišķīgi, bet pirms to no Veņičkas, es tikai saku, ka viena tā izpratne, ko es runāju par mīlestību kā beznosacījumu labvēlību, tas ir mēģinājums vienā teikumā aptvert šo. Bet tagad no Viņiškas. No Viņiškas stāsts ir tāds, ka tur savācās vilcienu agonā vairāki piedzējušies vīrieši un viena sieviete un visiem jāstāst par mīlestību. Tā kā pie Turgēņeva. Kur, nu, un tad visi mēģina arī pastāstīt. Un katrs tur stāst par savu, ka tur sieviete stāst, kā viņai zobas izsit un tur jau Tuškins. Un nu, ir dažādi tie stāsti, es tev viņus nepārstāstīšu, tu viņus zini, bet gribēju atgādināt tev pēdējo stāstu, jo tur ir viens tāds pilnīgs, nu, tāds pīslis, ne cilvēks, tāds vectētiņš, kurš brauc ar mazdēlīni. Ļoti sarežģīt ķermeņu uzbūvi. Nē, tas bija viņa mazdēlīņš, sarežģīt ķermeņu uzbūvi, kuri brauc uz šūpoties, viņi brauc uz karuseli. Un nokļūst tajā vilcienā un tagad piedalās sarunā par mīlestību. Un tas vestētiņš ir pilnīgs idiots, to viss saprot uzreiz. Un tagad viņam arī, un viņš saka, es arī pastāstīšu jums par mīlestību. Un visi jau, visiem ir priekšnojautas kādus ārprātīgas murgus. Tagad tas vecais krepelis stāstīs. Un viņš stāsta, ka viņiem, esot tur, kur viņš audzis, bijusi upe, un pa to upi ir braucis kolhoza priekšsēdētājs laivā, motorlaivā. Un viņš ir braucis un spiedis sev pumpas ārā. Un pēc tam raudājis un apčurājies tai laivā. Un šajā brīdī viņš vairs nevar pastāstīt, tas vestētiņš, viņš ir tik ļoti aizkustināts. Tā ir mana interpretācija no savu stāstu, ka viņš sāk raudāt un visi šausmīgi smējās. Kur tad šeit ir par mīlestību? Viņi visi kliedz. Tev taču vajadzēja kā Turgēņevam, tu kā pastāstīja. Un vienīgais Veņička teica, vestētiņi, tu ļoti labi pastāstīji par mīlestību. Davai es tevi ieliešu. Un tālāk ir vienīgais tiešās runas fragments visā tajā poēmā. Jo es sapratu, ka šim vectētiem bija mežonīgi žēl tās priekšsēdētā ar tām pumpām. Un to, ka viņš čurāja tai laivā, arī tas viņam bija žēl. Viņam bija žēl visus un jebkurus. Visus šos, nu, pašus zemākos, pašus pazemotākos un tam līdzīgi. Nu, protams, ka kopumā tā ir arī tāda pat atsauce uz to pašu grāmatu, kuru tu nocitēji tiešā veidā, bet šis stāsts, kā tas ir pastāstīts, teiksim, nu, 69. Gadā, man izraisa vairāk jūtas nekā visas pilnības iespējamās pierakstīšana. Tur nav visas pilnības pierakstītas, tur ir diezgan specifisks harpraksts, bet iedzersim par Esno kundzi. Iedzersim par Esno kundzi un par vestētiņu, vai arī par priekšsēdētāju. Par kaut kāds priekšsēdētāju. Jā. Priekā.